Mēs bijām slepkavs. Arī es biju slepkavs. Nāc ārā. Sēdi pie sienas. Ko jūs viņu ždīti abratni? Как же я рад тебя видеть. Я рад тебя видеть, брат. Один дом, три замка и 10 тысяч долларов наличных. Високомс бия пукстен стрием, но ты косил аушанас, садр ты не палит. Смазенс исчадец. Атра наме. Висла ты из экшлет систем, цар катр бисет вайнигу. Это капец, бан. Es to savu par maucību, un jūs? Atdodiet, tas ir mans! Sēdēt! Kā tu skatīsies acīs savam vectēvam? Bet tas viss nav gaismā. Ar šo es, Natālija Laukjāna, izsaku savu vēlēšanos. Dobru večeru, gaspažā mūs. Ticība nākotnē tā ir liela privilēģija. Lacaņi cersē? Labprātīgi. Sadarboties ar Valsts drošības komiteju. Jūs te pirmie ir datums? Datums. Paraksts.